Šajā sērijā dodamies no Lasvegas uz Denveru, pa ceļam apskatot daudz un dažādas burvīgas dabas ainavas, kuras redzot ir sajūta, ka mēs neesam uz šīs zemes. Uz Denveru šīs brauciens mums aizņēma 17 stundas, bet atgriežoties atpakaļ uz Lasvegasu, braucot jau pa citu maršrutu, laiks ceļā, ko pavadījām, bija 24 stundas, un kopā redzējām Bruce kaņonu, Velna kaņonu, Antilopes un Lielo kaņonu, kā arī milzumu daudz citas skaistas vietas. Bet atgriezušies Lasvegasā, izbraucam ar amerikāņu kalniņiem, apskatāmies uz Lasvegasu no 350 metru augstā stratosfēras torņa un ceļā uz Latviju iegriežamies vēl Ņujorkā. Labrīt no rītā, šodien mums ir 3. diena šeit Amerikā, un šorīt no rīta mēs cēlāmies 3. Vakarā visas somas jau bijām sapakojuši, un uzreiz arī 3:30 izbraucām no Lasvegas, esam nobraukuši 2,5 stundas, un šodien vispār mums solās ļoti gara diena. Apsieties pēc 2,5 stundām, kādā mēs skaistā kaņonā esam, izbraucām šim cauri. Wow! Visu laiku neko daudz redzēt nevarēja, ko mēs braucām, esam nobraukuši pēc kilometru ziņā, es pat nezinu īsti cik. Bet visu laiku bija tumšs, tagad var redzēt priekšā mums beidzot ir saulīte lēts. Mums ir apmēram 3 stundas līdz vienam foršam kaņonam. Tas nebūs lielais kaņons. Lielo kaņonu mēs paķersim braucot atpakaļ no Denveras, bet šodien jā, mums vēl priekšā ir apmēram 12 stundas līdz Denverai un ļoti ceram, ka šīs ceļš mums būs pārsteigumiem pilns un vienkārši fantastiskiem skatiem pilns, lai mēs varētu paši papriecāties un, protams, safilmēt un parādīt arī jums. Tagad turpinām ceļu, mums būs pirmās brokastis, uzēdīsim kādus līdzpaņemtos cepumiņus, padzersimies ūdentiņu. Pēc kaņona, domājam, atradīsim maķīti, kā jau solījām, ēdīsim tikai putriņas un kafiju. Bet vienkārši izkāpām ārā papriecāties par šiem brīnišķīgajiem skatiem, kādi šeit ir. Nu ko, dodamies tālāk? Labrīt, šīs ir manas pirmās brokastis ceļā uz Denveru. Pirmās. Es arī ļoti ceru, ka man ar lotiņu iedos floras cepumiņus. Īstenībā, cik forši, ka mēs esam paņēmuši arī kaut ko no mājām līdzi. Mums ir tērvets ūdentiņš, mums ir floras cepumiņi, dažādie. Īstenībā Amerikā cenas ir diezgan palielas. Diezgan varbūt tādēļ, ka tā bija Lasvegasa, tā, protams, ir tāda naudīga pilsēta. Pastīsimies citās pilsētās, kādas ir cenas, bet tiešām pat lielveikalā. Nu, viss maksā diezgan dārgi. Pat čipši un cepumi, končas un viss pārējais. Nu, ir kaut kas, protams, arī cenās kā pie mums, bet daudz, kas ir daudz dārgāk. Lasvegasa ir Nevada štatā. Braucām šajā virzienā, mēs iebraucām Arizonas štatā. Un tagad esam iebraukuši Jūtas štatā. Juhu! Jau 3 štati, jau pa pusdienu, pat ne pa pusdienu, pa 3 stundām. Pastīsimies, cik mēs vēl savā ceļojuma laikā savāksim štatus. Beidzot arī ārā grādi ir nokritušies un var normāli pelpot. No mūsu 44 tagad esam trāpījuši vietā, kur ir 24 grādi tikai. Un viss apkārt ir daudz zaļāks nekā tas bija pusstundu iepriekš. Amerikā krasi mainās ik pa 100 km. Kāds 100, ik pa pusstundai, tas ir kādi 50 km.
atkal ir reālākais, wow! Jau to, ko mēs šeit redzam, mums vēl 20 minūtes līdz īstajam kaņonam, bet jau šīs sarkanais kaņons atkal ir tāds, ka gribās vien stāties un bildēt un filmēt. Es atvainojos, protams, skatītāji, ka mums šoreiz vairāk tā dabas skati ir, bet nevaram noturēties. Nu, nevaram noturēties, nefilmēt un neparādīt jums. Pagaidām braucam un pilnīgi nekas neliecina vairāk, ka šeit varētu būt vēl kāds kaņons. Pagaidām tālumā ir kalni, tikko izbraucām to sarkano kaņonu un viss apkārt vien tikai lauki ar maziem paugurīšiem, bet mums rāda, ka pēc 5 minūtēm ir jābūt jau šim kaņonam. Droši vien būs tāpatām kā ar lielo kaņonu. Pie lielā kaņona ar, ka piebrauc, tad ir tāds nekā nav, un pēkšņi aizēj un tu ieraugi, wow! Es ļoti ceru šeit arī ieraudzīt to pašu. Nu, šis sarkanais kaņons, jau kuram garām braucam, tas jau bija fantastikā. Reālākais, wow, atkal noteikti mūsu sarakstā būs kā ieteikums, kur atbraukt. Esam iebraukuši parkā, samaksājam $35 par mašīnu. Vienalga īstenībā, cik cilvēki ir iekšā, bet esam samaksājuši un tagad dodamies meklēt kaņonu. Esam apbruņojušies ar visām iespējamām kamerām, izņemot dronu. Dronu, manuprāt, šeit nedrīkst lidināt. Bet esam apbruņojušies un esam gatavi ieraudzīt foršo kaņonu, par kuru īstenībā līdz šim nebija dzirdējis. Labi, ka man ir draugi, kas pateica priekšā, ka šis kaņons ir noteikti jāredz. Nu tā, nu mēs esam šeit. Patreiz nekas vispār neliecina. Ejam pa priežu mežu, nekas neliecina, ka priekšā varētu būt kāds skaists liels kaņons. Pirmais tomēr ieteikums nelikt mašīnu uzreiz pirmajā stāvlaukumā. Mēs nedaudz pagājām pa mežiņu un sapratām, ka būs ļoti tālu jāiet. Aizgājām apakaļ uz mašīnu, pabraucām tālāk, nolikām te vienā vietā un tūlītā mēs būsim klāt. Jau pie kalnā kaņona jau var redzēt, kā te izskatās. Bet tūlīt parādīsim arī jums. Reāli atkal būs kārtējais. Wow. Noteikti gan fantastiski, gan kārtējais. Wow. Kādas krāsas. Kādas te krāsas. Nu, ko es teicu, vai nav tiešām, wow. Nu, reāli. Tūlītā pabildēsim, pafilmēsim ar lielajām kamerām, bet tas, ko jau šeit redzam, tas ir kaut kas fantastisks. Interesants fakts no ceļojuma bodas. Neskatoties uz to, ka nosaukums liecina, ka šis ir Braisa kaņona nacionālais parks, patiesībā nemaz nav kaņons. Šo ģeoloģisko brīnumu veido vairāk nekā ducis izgrieztu dabisko amfiteātru, kas nozīmē lielu iedobumu klintī. Simtiem gadu ilga erozija un sasalums ir veidojušas iespaidīgās vietas, kuras ir iespējams redzēt patreiz. Braisa kaņona nacionālais parks ir māja pasaules lielākā hūdus kolekcijai. Ar hūdus apzīmēja šīs klinšu smailes. Un šī sarkanā krāsa, kas piemīt šīm smailēm, patiesībā ir rūsa. Dzels oksīds ir tas, kas iekrāso lielāko daļu iežu, un tas ir atrodams gan sākotnējā klintī, gan gruntsūdeņos. Baktērijas dzīvo arī uz šo iežu virsmām, kas izspiež dzelzi, mangānu un citus minerālus, kas pielīp uz virsmas. Šo efektu sauc par tūkstneša laku, un tas rada šo sarkano krāsu. Šis noteikti atkal ir mūsu, ko vajadzētu obligāti apskatīt sarakstā. Šis ir reālākais.
wow, ar 5 zvaigznēm. Tas ir kaut kas baigais. Nu, īstenībā ļoti pareizi pateica, ka lielais kaņons ir kaut kas iespaidīgs, un šis arī ir ļoti iespaidīgs. Un šis ir iespaidīgs vēl tādēļ, ka tās krāsas sarkanās. Mēs jau trāpījām, kad ir saulīte. Visapkārt tā saule tieši izgaismo tos sarkanās krāsas. Un tiešām viss ir izskatās vienkārši fantastiski. Mēs izbraucām pirms 4 un ap 9 esam šeit. Nu tā tad 5 stundas no Las Vegas ir jābrauc līdz šejienei. Bet tas ir reāli tā vērts, un vēl to, ko pa ceļam redzējām. Tas ir reāli super, fantastiski. Wow! Ārā nav baigi karsts, bet tā forši karsts, patīkam ar tādu vēsu vējiņu. Tā kā izturēt arī šeit var, un pēc Las Vegas karstumu šeit pat ir patīkami. Protams, ja nebūtu mums jāsteidzās uz Denveru un jābrauc pie Aivara. Protams, ka Aivaram garlaicīgi vienam pašam ir bez mums. Tā varētu te arī noiet lejā un pastaigāt. Te ir daudz dažādas takas, te var arī apkārt iet. Te ir ļoti daudz un plaši, ko darīt. Jā, pat ar zirgiem, ezlīšiem var izjāt. Bet ja jūs uz šejieni braucat un ieplānojat savu atvaļinājumu atpūtu šeit, šajā kaņonā, es nezinu, iespējams, ka pat labākais ir palikt te patām blakus esošajās viesnīcās, un tad šo vietu var kārtīgi iepazīt, jo šis skaistums, kas šeit ir, noteikti gribu šeit kādreiz atgriezties vēl. Man vēl ir ko atvest. Mamma, Lotes mamma, Rodis, es domāju, daudz, arī draugi daudz gribēs atbraukt uz šo vietu. Es domāju, ka šī nav pēdējā reize, kad mēs esam Amerikā. Šis ir reālākais, wow! Tā vien gribās izbraukt ar riteņiem šeit, apkārt pa šo pašu parku, kas šeit ir. Te ir vienkārši fantastika. Un ko es vēl gribu pateikt? Piesakojiet mūsu YouTube kanālam Gold Barbell, un, protams, tur jūs redzēsiet daudz vairāk šo skaisto kadru nekā ar televīzijas sērijās, jo televīzijas sērijās mums ir noteikts laiks 24 minūtes, bet YouTube mēs saliksim visu skaistumu. Tas, kas netika iekļauts televīzijas sērijās, YouTube sērijā, tiks tiešām iekļauts viss. Un šeit, es domāju, no šī kaņona, ja tiešām būtu nedaudz vairāk laika, te varētu taisīt vienu sēriju tikai par šo kaņonu vienu. Kad runā par Amerikas plašumiem, tagad braucu un saprotu, jau mēs pusstundu braucam un nekas no bildes nemainās. Vienkārši ritīgi plašumi ir. Pa pusstundu bija tikai viens rančo. Viss apkārt ir tālumā ir kalni un viss apkārt ir kaut kāds paļāvas. Tiešām tādi plašumi ir šeit. Tikko bija tādi plašumi, vispār nekas neliecina, kad tūlītām atkal kaut kādā aizā ieiesim. Izrādās arī Amerikā ir bērzi. Nedaudz savādāk, protams, kā pie mums, bet lūk, kā izskatās Amerikas bērzi. Nu, nav līdzīgi. Pats koks ir līdzīgs, bet lapas galīgi nav līdzīgas, pat ne tuvu. Pirms dažām minūtēm mēs papriecājāmies par Amerikas bērziem. Pabraucām vēl, cik mēs nobraucām? Puskilometru apmēram. Un vienkārši pavērās tāds skats, ko mēs tiešām negaidījām. Mēs braucam, tad meži ir, tad ir kaut kādas pļāvas, tad vēl kaut kas un uzbraucām. Tāda sajūta, ka mēs esam nokļuvuši uz Marsa. Tas ir kaut kas atkal kārtējais Amerikas skats, skatieties jūs arī. Sērijas turpinājumā gūšu priekšstatu par Bruce kaņonu, dodamies Denveras virzienā un uzbraucam uz 70. šosejas, kur mūsu pārsteigums un bauda acīm būs tik liela,
ka uzmetīsies pat zosādu un spalvas atcelsies rokām. Bet atgriežoties no Denveras uz Lasvegasu, redzēsim antilopes, zirga kurpes jeb Pakava kaņonu, Lielo kaņonu un dēļ lietusgāzēm iesprūdīsim Lielā kaņona ciematiņā. Bet atgriezušies Lasvegasā, Lotas uzdevums ir atrast komiksu veikalu un uzbraukt stratosfērā, apskatīties uz Lasvegasu no 350 metru augstuma. Bet pa ceļam uz mājām uz dažām stundām iebrauksim apskatīties arī Ņujorku. Nenokavē atvaļinājumu! Nenokavē atvaļinājumu! Uzbūr skaistāko vasaru par pavasara cenām. Ceļojumā ar autobusu apkārt Eiropai. Aviotūras un garantēta atpūta labākajos kurortos. Spānija, Grieķija, Portugāle, Tunisija un daudzi citi krāšņākie galamērķi. Rezervē vienkāršāk ceļojumu bode.lv. Iepriekš sērijā esam izbraukuši no Lasvegas un dodamies Brūs kaņona virzienā, pa ceļam redzot dažādus burvīgus dabas skatus, bet pats Brūs kaņons mūs patīkami pārsteidz un mēs tam dodam 5 zvaigznes. Ceļot bez robežām televīzijā jau ir 5. gadu un esam pateicīgi saviem skatītājiem par šo kopā būšanu. Tādēļ sadarbībā ar hukusbukus.com esam sarūpējuši lielisku balvu dāvanu karti 250 eiro vērtībā, un pie šīs dāvanas varēs tikt kāds no jums, kas aktīvi komentēs mūsu jauno sezonu Gold Barbell YouTube kanālā. Žēl, ka vēl nedaudz lietutiņš līst. Mums īstenībā tieši tajā virzienā arī ir jābrauc, un es ļoti ceru, ka mēs tos kalnus un visu to tūkstnesi, kas tur ir, mēs to redzēsim visu un varēsim pie tā piebraukt. Vai mēs vispār tiksim līdz Denverai? Tieši tādi skati visu laiku būs jāstājās un jābildējas, jāfilmējās. Nu, ko ātrāk braucam ārā no kalniem, no lietus un braucam tuvāk tiem kalniem, kas ir saulītē. Amerika ir maksimāli kontrastu zemē. 2 minūtes esam pabraukuši un no zaļas oāzes esam iebraukuši, nu nezinu, neauglīgās, pilnīgi neauglīgā. Pastieties, kas šeit pa logu ārā. Reāli pabraucām 2 minūtes un tik traki, tik krasi viss izmainījās. Nu, atkal, wow, reāli. Tikko braucām, bija krūmi, bija zāle, ganījās govis. Hops un nav vairs nekā. Nu, ko, mums jau 7 stundas ir priekšā. Es domāju, par šīm 7 stundām mēs vēl daudz ko ieraudzīsim, pamanīsim un uzfilmēsim. Vismaz tā ļoti ceram. Bet nu sagurumiņš jūtās, jā, jo 3 naktī esam cēlušies. Un tagad ir 2 dienā. Ir tāds jocīgs. Labi ir, ka dažādi enerģiskie ir līdz. Paldies arī Trūfitam, viņš arī iedeva dažus enerģiskos, ko mēs ik pa laikam. Nu, lotiņi ik pa laikam pakrāts, bet es ik pa laikam iedzeru, jēdu. Tas tā iedod enerģiju un var braukt atkal. Bet skati un tā krāšņā daba apkārt, viņa vienkārši neļauj ne uz sekundīti iemikt un pat nedrīkst uznākt nekāds miedziņš. Vienkārši tu visu laiku skaties, visu laiku ir kaut kas ļoti, ļoti interesants. Iespējams, ja vajadzētu braukt mājās, nezinu, 100 reizes Dobola Rīga, sen jau būtu apstājies ceļa malā un pačučējis. Un neko, dodamies tālāk. Kas vēl ir interesanti, salīdzinot ar Eiropu vai Latviju, uzbraucu atkal uz autobāņa, braucu patreiz 140 km/h, bet fūras es noķert nevaru. Viņas reāli lido. Jāpamēģina, uz cik ir man jābrauc, lai es viņas varētu noķert. Nu, viņas lido nedaudz ātrāk par 140. Ar visu aizmugurē piekapi. Kaut kādi dullie. Izbaudījuši Brūs kaņonu, braucam Denveras virzienā un jau pēc vairākām stundām esam sasnieguši 70. šoseju. Piestājām pie vēl viena kaņona. Šis kaņons ir ar nosaukumu Velna kaņons.
Nu, te vienkārši tā Amerika ir viss vienos kaņonos. Tie milzīgie plašumi un tie kaņoni, te ir pilns. Un viens par otru iespaidīgākie. To, ko mēs nesen redzējām nedaudz, arī šeit ir, nu, baigākie skati. Braucam pa šoseju Denveras virzienā un ik pa kādām gabaliņam visu laiku ir kāda vieta, kur apstāties, kur pabildēt, kur pafilmēt. Speciāli uztaisīts tādas speciālas vietas, no kurienes ļoti skaisti izskatās skati. Bet mums ir viena maza problēmiņa, kad vairs negribas ne bildēt, neko darīt. Mums degviela ir uz pašu minimumu. Vienmēr sakot, ja jūs redzat šīs sērijas, tad mēs esam atraduši degvielas uzpildes staciju, un mēs esam uzpildījušies, tikuši tālāk un tikuši beigās arī mājās, lai visu šo samontētu un parādītu jums. Bet ja jūs šos neredzat, tad mēs neesam tikuši pie degvielas. Mēs ļoti ceram, ka drīzumā sāks parādīties kaut kādas zīmes, vismaz pilsētu kādu. Es jau nesaku par lielpilsētu vai kaut ko, bet vismaz mazu ciematu, kur ir kāds benzīnāks. Nu, skati vienkārši fantastiski, no akala ārā pa logu. Nu, tādi skati, nu, kā var neparādīt jums? Jā, skati ir labi. Ja mūsu mašīna varētu uzlādēties no tām mūsu emocijām, kādas mums ir patreiz braucot pa šo ceļu, droši vien mūsu bākā jau ārā lītu degviela, bet diemžēl šādi mums tas nesanāk emocija. Mēs esam reāli pārpildīti. Šo, ko mēs šeit redzam, šādu skatu, es pat nebiju gaidījis, ka šāds ceļš mūs sagaida. Es redzēju, bija bildes un kaut kāds neliels video, bet ka tāds ceļš būs ar tādiem skatiem, tiešām nebija gaidījis. Bet tagad lūdzu degvielu uzpild staciju, mums jau deg lampiņa. Vajadzētu kaut kur uzpildīties. Mēs iebraucām vienā skatu laukumā un tur satikām spāniski runājuši cilvēks, bet viņi ar angliski runāja. Un mēs teicām, ja nu gadījumā mēs stopējam uz ceļā, tad lai viņi nepabrauc mums garām. Bet nu ceru, ka viss beigsies labi un mēs tiksim līdz benzīntākam. Ziniet, kādas ir emocijas? Emocijas ir tādas. Es nezinu, cik 100,000 reizes pārsniedza tās. Tos priekšstats vispār par šo ceļu, kāds ir tagad. Es tādu sajūtu, ka man zosāda, man visas rokas ir spalva, man ir gaisā. Tas skats, kas ir man tagad priekšā, jums aizmugurē, tas vienkārši, tas nav no šīs planētas. Kaut ko tādu es negaidīju. Ej, tu nos, tas ir kosmos, reālākais kosmos, skatieties. Tāda sajūta, ka šis nav uz šīs pasaules, šis tiešām nav uz Zemes. Es nezinu, mēs uz Marsa esam vai kaut kur vēl, kā var būt, tādi skati. Kaut kas tāds, tas ir pirmo reizi pasaulē, pirmo reizi savā dzīvē es kaut ko tādu redzu. Visu ceļu braucu un vienkārši visu laiku ir wow! Jūs jūtat jau pēc manām emocijām, tas tiešām ir kaut kas traks. Mums bija reāli palicis degvielas.
priekš 5 jūdzēm, un tūk benzīntām, kur mēs bijām atraduši, tā bija vēl pēc 50 jūdzēm. Bet paveicās, ir maziņš ciematiņš pa ceļam, un tiešām ar pēdējām pilēm mēs ieripojām benzīntankā. Tagad mēs uzpildīsimies, aiziesim subvejā, nopirksim kādu maizīti un dosimies tālāk, jo mums vēl tāpatām 6 stundas jābrauc. Neiet tik ātri, ka tie skaistie skati ir apkārt. Tā kā mēģināsim pildīties. Inš. Cik patīkama sajūta ir, kad bāka ir pilna. Esam arī pāēduši ar lotiņu hotdodziņu uzēdām. Pilnīgi arī pietika. Šeit arī ir savādākas cenas nekā Las Vegasā. Šeit 2 hotdogus, ko paši meistarojām, taisījām. Samaksājām tikai $5. Tā kā šīs cenas jau ir daudz maz jēdzīgas. Nav kā Las Vegasā. Par 2 hotdogiem mēs droši vien būtu $25 samaksājuši. Vēl tikai 5 stundas ceļā un būsim nokļuvuši Denverā. Pēc tam vēl 1 stunda līdz Lavalendai un būsim galā. Beidzot, mēs esam pievārējuši 17 stundās 1400 kilometrus un kopā esam izbraukuši cauri 4 štatiem. Mēs esam tā saguruši, bet esam priecīgi, ka esam to veikuši. Pat reāli ir grūti parunāt. Bet līdām vācam mantas, ejam uz viesnīcu un rītā no rīta jau iepazīstināsim, kas nepazīst, protams, ar Aivaru. Izstāstīsim, kas šīs pa sacensībām būs. Izstāstīsim nākamās mūsu darbības. Šodien jau kopā ar Aivaru, bet tiešām tagad esam tik ļoti saguruši, kad cēlāmies 3 pa nakti un tagad ir 10 vakarā, nākamajā vakarā, tā kā reāli viss, pat nevaram neko pateikt. Ar labu naktī un tiekamies rīt no rīta. Šīs 2 sērijas par spēkvīru sacensībām un Denveru mēs jau jums esam rādījuši. Tādēļ uzreiz pārlecam uz laiku, kad mēs atgriežamies no Denveras uz Las Vegasu un vēl nenojaušam, ka ceļā mums nāksies pavadīt 24 stundas un arī neizbēgsim bez dažiem starpgadījumiem. Esam cēlušies 3 naktī, lai saulēktu varētu sagaidīt, kad būsim pārbraukuši pāri pirmajai kalnu grēdai, un šis plāns mums arī izdodās. Labrīt no rītā! Šodien ir tā diena, kad mēs pamatām Denveru un dodamies Las Vegas virzienā. Mēs vienas ekskursijas laikā būsim 2 reizes Las Vegasā. Lotte būs pabijusi 2 reizes Las Vegasā. Bet jau braucam 4 stundas, mēs cēlāmies 3 un izbraucām nedaudz pēc 3. Tagad jau mums saulīte ir uzaususi. Vienā brīdī gājām pāri kalniem, apstājos, lai uzfilmētu nedaudz saulu lēktu. Izkāpu ārā bija tikai +5 grādi, tiešām ļoti augsts bija. Arī tagad daudz vairāk nav pakāpies, ir +15. Bet, protams, paliek siltāks, saulīte jau kāpja augstāk un ar katru brīdi paliek arvien siltāks un siltāks. Nu, ko 4 stundas esam nobraukuši, ko es varu pateikt, protams, pārbraucām lieliskiem foršiem kalniem pāri, nobraucām lejā. Plašumi atkal ir nenormāli lieli, bet sapratām to, ka šī nav tā sapņu zeme, šī nav tā sapņu Amerika, par ko visi, kad iedomājas Amerika, par ko visi droši vien sapņo un par ko visi ir redzējuši filmās. Šeit tiešām ir ļoti liela plašuma, un šeit cilvēki dzīvo ļoti smagi strādā. Šeit ir ļoti daudz zemnieku, šeit ir lauksaimnieki, šeit audzē govis, audzē labības, audzē, nezinu, kas vēl tur kaut kas zaļš ir, un ļoti daudz laistāmo ierīču ir. Ir ļoti mazas mājiņas, kuros dzīvo šie zemnieki, un kas pats interesantākais, pie šīm mājām nevar redzēt glaunus un lielus traktorus, tā kā tas pie mums Latvijā ir. Viņiem ir kaut kādi, nezinu, paveci un ne tie lielākie traktori. Bet noteikti šos visus lielos plašumus cilvēki apstrādā vai nogan ar govīm. Tā kā šeit cilvēki tiešām strādā ļoti cītīgi un līdz tuvākai pilsētai, tātad, ja Denver ir tuvākā pilsēta, viņiem lielā, tad 4 stundas ir jābrauc. Ja tu gribi kaut ko, nezinu, kādā veikalā nopirkt skrūves vai vēl kaut ko iespējams, tas kaut kur te tuvumā ir, bet ja kaut ko vairāk vajag, jābrauc ir uz lielpilsētu 4 stundas vienā virzienā, 4 apakai, reāli paiet visa diena.
Jā, nu plašumi ir nenormāli. Mums šodien priekšā vēl ir vismaz 14 stundas, ja mēs nekur ļoti nestāsimies. Nu, protams, mūsu galvenais mērķis šodien ir lielais kaņons. Noteikti gribam redzēt lielo kaņonu, parādīt Lotiņai. Lotiņa ar mums beidzot ir pamodusies. Tā ir vīnogas. Īstenībā viņa pamodās tikai tāpēc, ka es teicu, ka es apēdīšu līdz visas viņas vīnogas, un tā viņa nācās pamosties. Bet, nu, ko, protams, priekšā mūs sagaida atkal ļoti interesanti skati. Tos visus skatus mēs jums parādīsim. Ko es gribu vēl piebilst? Jau pirms tam to, protams, pamanījām, un arī tagad pamanījām, amerikāņiem ļoti patīk braukt, ceļot un dzīvot kemperos. To vienkārši ir ļoti daudz visās malās. Viņi brauc, ceļo, un kā kāda skaista vieta maliņā kaut kur ir tā kā kāds kempers stāv, tā kā viņi tiešām ir baigākie ceļotāji, viņiem patīk. Viņiem patīk tāds dzīvesveids, vienkārši patīk apbraukt, apskatīties savu zemi. Nu, mums arī patīk pabraukāt, apskatīties Ameriku. Sagurums un miedziņš mums nav un nenāk miedziņš, jo visapkārt vienu vārdu sakot, visu laiku šitā galva ir. Visu laiku tikai skaties pa malām un skaties uz tiem skatiem, un tie skati ir vienreizēji. Galvenais tas, ka viņi nepārtraukti mainās. Bet, nu, ja tu tiec uz kādas plašuma, tad pa to plašumu viennozīmīgi ir jābrauc vismaz pusstunda, un viņi ir tiešām ļoti lieli. Visapkārt ir kalni, bet pa vidu tie lauki, tie plašumi ir milzīgi. Un tiešām Amerika ir ļoti liela. Neko, dodamies tālāk. Tiklīdz kā būs atkal kādi skati, protams, mēs jums visus parādīsim. Viss, kas pa ceļam, visu 14 stundas šodien, kas būs, visus foršākos skatus mēs jums parādīsim. Tagad mēs ar Loti esam gudri. Tūlīt atkal jāiet pāri kalniem, ir pusbāka, bet labāk ir apstāties un uzpildīties, nekā pēc tam atkal meklēt benzīnu tanku un uztraukties, tiksim tālāk vai netiksim. Bet nu te labi pagaidām, tad ir maz ciematiņi ir, ik pa laikam, ik pa stundai, un tur arī benzīna tanki ir. Nu tagad mums jāiet pāri kalniem uz vienu pilsētiņu, Durango saucās. Rāda, ka 2,5 stundas mums jābrauc cauri kalniem būs, tā kā labāk uzpildīties. Benzīna tankā maksāja par degvielu. Man prasa, no kurienes esat? Es saku, no Latvijas. O, tālu. Es saku, ir gan tālu. Es saku, jūs zināt, kur tas ir? Nē, nezinu. Es saku, kā jūs zināt, ka tālu? Viņš saku, izklausās kaut kas ļoti tālu. Es saku, ir arī. Es saku, Ziemeļa Eiropa. O, saķēra galva. Kur mēs esam iemaldījušies pie viņiem Amerikas vidienē. Ceļam ieraudzījām vienu interesantu kempingu, tādā vecā stilā piebraucām, iznāca sieviete, uzprasījām, vai drīkst pafilmēt. Viņa ne tikai atļāva mums pafilmēt, bet viņa arī pasauc iekšā parādīt īstas kauboju mantus un lietas. Sēdēja arī pats saimnieks, bija lāču āda, dažādas kauboju cepures, nedaudz pastāstīja šeit par vēsturi. Mums tā kā nebija baigi daudz laika, tad mēs steidzāmies tālāk, bet gribētos nedaudz vairāk tieši par šo rajonu uzzināt. Liekas, ka ir ļoti interesanti, jo tik daudz apkārt karavāns, tik daudz kempingi. Galvenais, ka tik daudz ir iespējas šeit doties kalnos ar bagiem, tā kā šeit noteikti ir skaisti un interesanti. Bet to mēs pataupīsim nākamajai reizei, kad kādu no jums skatītāji mēs arī paņemsim līdzi un noteikti izbrauksim vēlreiz šo visu maršrutu. Tagad 15 kilometrus mēs braucam lejā no kalna. Šajos 15 kilometros, protams, visur ir zīmes par smagajām mašīnām. Pirmkārt, augšā bija jāpārbauda, vai bremzes strādā. Un otrais, visu laiku braucot šeit lejā, ir tāds tā kā nobraucamās rampas. Ja nu gadījumā smagai mašīnai kaut kas notiek ar bremzēm, tad labāk viņa iebrauc tādā tā kā kalnā uztaisītā speciālā ceļā, bremzēšanas ceļā,
nekā viņa tiek avārija vai vispār nokrīt pa kalnu lejā. Bet šeit par to drošību, it sevišķi par smago mašīnu drošību, viņi ir padomājuši diezgan. Tūlīt to rampu varēs redzēt, parādīsim jums. Pusdienas šādi ir pavārīte, kas taisa burgerīšus. To ēst jau gribās. Jau neesam ēduši, cik jau gandrīz 6 stundas. Kādu capumiņu uzēdām, šokolādīti. Tagad ēdīsim burgerīšus. Vakar veikalā sapirkām maizi, sieriņu, desiņu, salātiņus. Oi, jau siekalētā. Oi, sveidīšu. Protams, skati atkal ir apkārt vienkārši fenomenāli, pasakaini. Tagad nesen vēl bija viss zaļš, vēl kalni bija ar krūmiem, ar zāli. Ganījās atkal govis un iebraucām tagad, galvenais šeit līs, bet te viss apkārt ir tāds tā kā tuksnesis, sakaltusis zāle. Skaties, cik tālu redzi, vienkārši kaut kur tālumā doma, kā ir kādi kalni. Kaut kur pa kreisi ir tādi uz kalniņi. Vienu tālumā vēl var redzēt tā kā klintiņu, viena pati tā kā tūkstneša vidū. Bet es gribu izstāstīt, ko šeit Amerikā par šo rajonu stāsta amerikāņi un ko par šo visu domā tiešām tātad vietējie. Šīs visas esot karjeras. Visu, ko mēs iepriekš parādījām, kas šeit ir, šīs ir urāna karjeras. Kas šeit kādreiz ir racies, tūkstošiem vai cik gadi apakaļ nav ne jausmas, vai ir saistība ar citplanētiešiem, vai ir kaut ko citu, neviens to nezin. It kā Amerika esot nesen gribējusi atsākt šeit urāna ieguvis, bet cilvēki esot sašūmējušies un nav ļaujuši. Bet, ļoti laba teorija. Man īstenībā patīk. Protams, ka es apzinos, ka to ir izveidojusi daba, bet man gribētos apzināties un to teorijai ticēt, ka šeit tiešām šīs ir bijušas raktuves, šīs viss ir karjeras un šeit, ka kādreiz kaut ko, nezinu, citplanētieši vai kādi citas dimensijas cilvēki šeit ir iegūši uz mūsu zemes. Bet, brīžiem vien tā liekas, ka nevar daba izveidot tik simetriskus kalnus, tik līdzvērtīgus vienādus. Tāpatām, kā es tikko parādīju, ka visi līdzīgi kā tā kā galdi ir. Nu šeit tiešām tas... Tu jau sāc ticēt dažādām teorijām. Vajag tik atbraukt uz šeieni, to visu redzēt ar savām acīm. Es domāju, arī jūs sāksiet ne tikai šai teorijai ticēt, bet vēl kādām 2, 3 arī citām.
Nu, tie skati, kas šeit ir, nu, reāli. Nu, mēs neesam uz mūsu planētu. Šis nav uz Zemes, šie nav Zemes skati. Tās, kas šeit ir, tas ir kaut kas, nu, vienkārši kaut kas nenormāls. Ko te apkārt to redzēt. Tiešām, šis nav uz mūsu Zemes. Un tas ir tikai mazumiņš no tā visa, ko mēs redzēsim. Jā, mēs pirmīt jums nepateicām, bet mums izmainījās plānu, mēs nebraucam uzreiz uz Lielo kaņonu. Ir Lielā kaņona ciemats tāds. Mēs pa ceļam vēl atbrauksim uz Antilopes kaņonu. Un turpat uzreiz blakus arī ir Zirga kurpe, jeb latviski būs Pakava kaņons, kur upe ir tādā tā kā Pakavā. Mums ir atlikušas 16 minūtes līdz Antilopes kaņonam. Protams, ka mēs to visu jums parādīsim, bet tas, ko jau tagad redzam ārpusē, vienkārši trūkst elpas, gandrīz ieelpot. Gribās visu filmēt un bildēt. Tas kaut kāds ir nenormālākais wow, reālākais wow. Nu, šis, ko mēs tagad redzam, nu, tas nav piedzīvots nekad dzīvē līdz šim. Esam tikuši līdz Antilopes kaņonam. Tūlīt izstāstīšu, kādi šeit ir noteikumi. Pirmais jau sāksim ar to, ka šeit cena ir diezgan sālīta, teiksim tā, diezgan padārgi. Viens bija, ja gribam Antilopes kaņonu redzēt no augšas un ar transportu ir jābrauc, tad tas maksā $100 no cilvēka, pat 120 ir. Bet ja mēs gribam paši iekāpt iekšā Antilopes kaņonā un iztaigāt no apakšas, tad tas maksā aptuveni $70 no cilvēka. Arī Lotei tā, ka viņai 13 gadi, arī viņai maksāja $70. Nākošais Somu es ņemt līdzi nedrīkst. GoPro kameras līdzi ņemt nedrīkst. Vienīgais, ko drīkst, ūdens pudele. Drīkst ņemt fotoaparāts, tātad profesionālo kameru mēs drīkstam ņemt, bet fotokamerai nedrīkst būt ne mikrofonu, ne rokturu, nekas, vienkārši viņai jābūt iesietai kaklā. Tā kā tie noteikumi ir tādi, kādi viņi ir. Nu, neko darīt, mēs ar Lotiņu paņēmām 2 pudeles ūdens. Mums jau pēc 15 minūtēm sākās šī tūre. Paņemsim lielo kameru, baterija uzlādēta. Kartes mums ir arī pilnas, varēsim pabildēt, varēsim safilmēt. Telefons mans ir līdz, Lote, tavs telefons ir. Super, nu ko, dodamies uz kaņonu, mēģināsim kaut ko ar lielo kameru filmēt. Protams, būtu daudz labāk tādu kaņonu iet ar GoPro, jo bieži vien ir tā, ka GoPro drīkst, bet profesionāla kamera nedrīkst, šeit ir otrādi. Nu neko, noteikumi ir noteikumi. Kad mēs kāpām lejā šajā Antilopes kaņonā, tad mēs tikai sākām dzirdēt no gidiem, ka izrādās nemazām filmēt nedrīkst. Bildēt drīkst, filmēt nedrīkst. Viens tur no aizmugures gids gāja visu laiku biedēja, ka $70,000 ir sots, ja pieķer, ka filmē. Ir kaut kādai speciālai atļaujai jābūt, lai filmētu. Galvenais tad, kad pirka biļetes, tad neviena vārda neteica, ka nedrīkst filmēt. Tad vienkārši teica, ka GoPro nedrīkst. Bet viņi laikam nezina, kad ar šīm kamerām var arī filmēt. Un viņi domā, ka mēs, latvieši, lidojuši tik tālu, ka mēs neko neuzfilmēsim. Protams, ka pa kādam kadriņam, protams, arī mēs safilmējam. Lai jūs, dārgie skatītāji, redzētu šo foršo kaņonu. Interesants fakts no ceļojuma bodas. Šis kaņons nav nec vulkānisks izcelsmes, ne arī izveidojies zemestrīces rezultātā. Šis kaņons ir ūdens un tūkstneša vēju radīts, kas 1000 gadu laikā ir izgrauzies cauri šiem iežiem, veidojot skaistas pludlīnijas. Pēkšņie lieti un plūdi vēl joprojām rada briesmas šajā kaņonā, tādēļ ir uzstādītas brīdinājums sirēnas vietā, kur ekskursijas ieiet kaņonos. Taču šādu plūdu plūsmas ātrums ir neparedzams. 1997. gada 12. augustā pirms sirēnas uzstādīšanas pēkšņos plūdos lejas kaņonā dzīvību zaudēja 11 turisti. Tikai 10 minūšu attālumā no Antilopes kaņona ir saucamais zirga ķepa kāja, jeb pakavs. Un tūlītām mēs pie viņa pieiesim arī.
tik daudz bildēs un video viņš ir redzējis. Beidzot, mēs viņu redzēsim arī dzīvē. Īstenībā šeit bija tāds foršs ciematiņš. Ja ieplānojat uz šejien doties no Las Vegas, tad mierīgi šeit var palikt pa nakti. Te apkārt ir dažādas tūras un tie skati, kas šeit pavarās, tie tiešām ir fantastiski. Wow! Ja, tas ir wow! Lotte, kā patīk? Man nav vārdu, vienkārši tas ir amazing. Dzirdējāt, jā, Lotte saka amazing, tiešām. Šitā ir kaut kāda fantastika. Bildēs ir skaisti, bet dzīvē ir 100 reizes skaistāk. Vienkārši fantastika, kārtējais wow un kārtējais fantastiski tas, kas ir mums uz krekliņiem. Tiešām tas ir fantastiski. Bet mums ir jāpasteidzās, kamēr nav uznācis negais. Nāk negais virsū, bet mums vēl jāpaspēj vēl uz vienu lielo kaņonu, aizskriet uz kaņonu ciematiņu. Bet nu nevaram tikt projām, vienkārši fantastika. Es esmu Grand Kanjonā pirmo reizi un vienkārši šitais ir tāds wow. Es nedomāju, ka būs tik ļoti crazy. Man vienkārši nav vārdu par šito visu un arī par Ameriku visu. Tā, ka mēs visur braucam, tur nekad nav pauzes, kad nav nekādi skati apkārt. Man vairs nav balss. Jāpelpo. Tā kā mēs ar Loti ieraudzījām, ka nāk kaut kāds hurikēns virsū, mēs tādā ātrā solī gājām. Un īstenībā nav jau nemazām tik tuvu līdz tam pakavam jāiet. Uz pakavu, kad iet, tad iet lejā no kalna, bet apakai jākāp kalnā. Un mēs vēl gājām tādā ļoti raitā solī, tā kā domāt olimpiskajās spēlēs pēdējo apli soļot. Wow, ir reāli karsts. Galva jau sāp no tā karstuma un no tā bezspēka. Un tagad mums ir 2,5 stundas jābrauc līdz Grand Canyon ciematam, village'am. Varēsim par šo laiku atpūsties un, es domāju, aizmuksim arī no abiem negaisiem, kas ir gan labajā, gan kreisajā pusē. Bet nu ko, šodien mums ir Grand Canyon Village un pēc tam 4,5 stundas atpakaļ uz Las Vegas. Ļoti cerams, ka mums būs vēl spēka uzkāpt, uzbraukt ar liftu stratosfērā, jo mēs dzīvosim stratosfēras viesnīcā. Bet nu pagaidām ir baigais sagurums un ļoti, ļoti karsti. Tā, ka dzerti gribās, ka vienkārši gan arī grūti ir parunāt, mute aizlip pusē. Mums ir palikušas aptuveni 20 minūtes līdz norietēs saule. Saule jau diezgan tuvu horizontam ir. Mums ir apmēram 12-15 minūtes līdz lielajiem kaņonam. Mēs jau tā pārkāpjam noteikums. Nevienam neskiet. Drīkst braukt uz 65, mēs braucam 66. Nevienam nesakiet. Bet nu šeit no šīs puses, no kuras patreiz braucam, šeit es arī neesmu bijis. Es esmu vienmēr no Las Vegas puses, šī man būs 4. reize jau lielajā kaņonā. Tieši šajā vietā, citās vietās nebija bijis. Un arī to, ko tagad tikko braucām garām, nu tādi skati bija. Labprāt apstātos, labprāt nobildētu un uzfilmētu, bet nevaram savādāk, mēs nokavēsim pašu galveno. Mēs jau ieraudzījām lielo kaņonu. Kāds te arī skats ir, tas ir arī kaut kas nenormāls. Reāli nenormāls, tiešām Grand Canyon. Gribat redzēt? Gribat redzēt? Nu skatieties, wow! Ko teiksi? Lotte, ko teiksi?
Mēs ar Loti nopriecājāmies, ka mums šodien ir izdevusies diena. Mēs tik daudz esam redzējuši. Visas dienas garumā, visu laiku, visa kāpī tik daudz, visa gana. Un tagad vakarā gribam tikt apakaļ uz Las Vegasu. Šeit tev nu bija ceļš, ir slēgts, pilns ar policiju. Izrādās ceļš ir noplūdis, un mēs nekur pat reiz netiekam. Mums lika atbraukt apakaļ uz Village, tepatām uz Grand Canyon ciematu. Ienācām veikalā, sagribējās nedaudz ēst. Nopirkām ar Loti sausās zupītes un jogurtu. Ļoti pretim nākoši cilvēki atļauj mums apsēsties tepat kafejnīcā. Loti jau ēd jogurtu. Nāc tās zupītes. Loti savādāk, es savādāk nopirku. Mums uzreiz ielēja karsto ūdeni, iedeva karotītes dakšus. Nu tiešām kā pie cilvēkiem. Liels paldies viņiem par to. Tagad paēdīsim un apmēram vēl stundu ir jāpagaida. Un tad policija teica, ka varat piebraukt vēlreiz un apstīties. Ja ceļš būs attīrīts, tad mums palaidīs. Bet tā esam iesprūdi. Viņi teica, ka varam braukt apakaļ un kurienes atbraukuši, bet teica, tas aplis aizņems apmēram 3 stundas. Tā kā labāk paēdīsim tepatām un riskēsim, mēģināsim braukt vēlreiz pie poličiem un varbūt tām jau mūs palaidīs ārā no šī ciemata. Nu, ja nē, nāksies nakšņot mašīnā, neko darīt. Ne jau pirmā reize, kad guļam mašīnā. Oi, cik asa zupīta viņiem te ir. Ja raksta, kad ir asa, tad tiešām ir asa, pilnīgi asaras izsprāg ārā. Bet jau neko, tagad vakars ir jau 10 vakarā. Mums līdz Las Vegasai ir jābrauc apmēram 4,5 stundas. Nu, nezinām, kad mēs tiksim vēl ārā. Nu, tiksim ārā, piemēram, 11. 4 stundas, tas ir 3 naktī. Mēs cēlāmies Denverā 3 naktī. Tas nozīmē, ka mēs būsim nobraukuši 24 stundas veselu diennaktī bez nekādas apstāšanās, bez gulēšanas. Nu, Lotiņi, protams, pačačēju, bet man būs 24 stundas nostūrēts. Tas ir vēl, ja mēs tiksim pēc stundas ārā no šī ciemata. Bet tagad labu apetīti jums, labu apetīti mums. Cerams, tās 4,5 stundas mums aizritēs diezgan raiti. Protams, tad, kad tu esi jau ļoti saguris un braukt vēl tagad tumsā naktī, nu nebūs tas vieglākais darbiņš. Bet nu neko, līdz viesnīcai ir kaut kādīgi jātiek. Tikko bija mēģinājums numur 2. Tik un tā policija mūs atkal pagrieza apakaļ, mēs atkal braucam apakaļ, tagad teica, ka jābrauc uz vienu pārkingu, un tajā pārkingā pateikšot, ka tiks atvērts ceļš, tā kā jābrauc, jāatrod numur 3 pārkings, un jāsēž tur tik ilgi, kamēr pateiks, ka mēs varam braukt. Nu, forši nav, protams, ka forši nav. Bijām iecerējuši šovakar vēl kaut ko padarīt Las Vegasā, bet nu saprot, ka mēs būsim tikai rītā no rīta tur. Nostājāmies visām mašīnām rindas galā. Izdomājām, veltīgi nesēdēsim, netērēsim laiku, bet paņemsim, sakrāmēsim mūsu bārdaku, kas šajā mašīnā šeit ir radies. Tikko salikām visas somas, visus čemodānus, visus smuku sakrāmējām. Hop, skatāmies priekšējās mašīnas sāk braukt, tātad viss tiek palaisti. Nu, neko daudz mēs nezaudējām, pusotru stundiņu, bet ziniet kā, tad, kad esi brauc jau 20-21 stundu, esi nomodā, un tev priekšā, man priekšā ir 420 km 4,5 stundas. Patīkami nav. Labi, kad ir enerģiskie dzērieni. Un ar enerģiskiem dzērieniem cerams mēs davilksim līdz Las Vegasai. Labrīt no rītā. Esam veiksmīgi tikuši līdz Las Vegasai. Vakarā 2 naktī tikām līdz mūsu jaunai viesnīcai. Mūsu jaunā viesnīca tagad ir stratosfēra. Vakarā parādīsim, kas ir stratosfēra. Bet tagad ejam pēc savas automašīnas un izbrauksim atkal kaut kur pilsētas ielās. Bet, protams, lai tiktu pie savas automašīnas, ir jāiet atkal caur veselu labirintu aparātiem. Mums ar Loti ir vēl daži neizdarīti darbiņi šeit Las Vegasā. Tādēļ mums vēl ir priekšā
dažas interesantas lietiņas jāizdara, ko ļoti esam ieplānojuši. Ļoti cerams, ka mums tas arī sanāks. Bet pirmais no rīta bijām izgājuši ārā meklēt McDonaldu. Pirmais bija tāds blieziens, ākal, te ir ļoti karsts. Nu, tiešām karsts. Kamēr apgājām apkārt viesnīcai, nosvīdām, atnācām apakai, pamanījām, ka mūsu viesnīcā ir McDonalds. Vispār super. Paēdām putriņas, vēl nedaudz atpūtāmies, tagad esam gatavi doties ceļā. Šajā viesnīcā maksas stāvvieta ir $15. Toties tev te mašīnu savāc, pēc tam tu atnāc viņai pakaļ, tev viņu atkal atdod, pieved tev klāt, tev nekur pašam nav jābrauc, tepatām var izkraut mans, tepatām iekraut mans. 10 gadu apakai, kad šajā viesnīcā es dzīvoju, šajā stratosfērā varēju uzbraukt pa velti, bet tagad tas maksā $9. Vai te tu šeit nedzīvo šajā viesnīcā, tad tas tev maksā $25. Parādīsim, kur ir stratosfēra. Par $133 ir iespējams arī no tā torņa augšas nolikt. Bet 10 gadu apakaļ stāvēja ilgi, nevarēja saņemties. Nezinu, kā būs šoreiz. Es domāju, arī šoreiz būs grūti saņemties. Mēs šeit būsim vēl 2 dienas. Rīt vakarā ļoti vēl braucam ārā. Bet nu nezinu, vai pa 2 dienām sanāks saņemties. Varbūt Lotte saņemsies. Ko? Pamēģinās izlikt? Nu, ja neizlikt, tad varbūt tām ar kādu karuseli augšā mēs tur izbrauksim. Jā, tur pašā augšā ir karuseli. Uzbrauksim augšā, pastīsimies. Varbūt saņemsimies. Es ļoti gribēju tikt uz komiks veikalu, mēs tikām uz vienu. Te ir kastes pilns ar komiksiem un vēl uz sienām pilns ar komiksiem. Vēl te ir kaut kādi collectibles un antiks, kaut kas tāds. Jā. Lotte tik daudz dienas man čīkstēja visu laiku, grib noteikti uz komiksu veikalu. Nu, tad šodien mums ir nedaudz brīvāks. Un atbraucām, atradām 2 atradām, pirms tam tie bija ciet, bet šeit atradām vienu, kas ir vaļā. Tagad Lotte uzprasīja kaut kādu, nezinu, kādu speciālu komiksu un ko meklē. Bet nu, te ir visādi komiksi arī no seniem laikiem. Nekad nebija domājis, ka komiks var maksāt arī 300 un vairāk dolāri par mazu grāmatiņu. Cenas ir visi sādas. Vai interesanti. Īstenībā nebija bijis līdz šim tādā veikalā nevienā. Komiks var maksāt $1200. Tās ir cenas. Varbūt ir jāsāk zīmēt komiks. Pēc Lotte svaigiem var redzēt, ka viņu tik ļoti patīk iepirkties. Lottei no laimes pat vaigi sarkani, kā ugunsdzēsēja mašīna. Tik priecīgi nopirkt. Cik nopirkt komiks? 4 sev un 1 Rodrigo nopirka. Tik laimīgs bērniņš. Kad Denverā mēs satikāmies ar latviešiem, Baiba mums ieteica, ka noteikti esot jāizmēģina In-N-Out burgeris. Un tagad mēs esam uzlikuši navigāciju, pēc 5 minūtēm būsim In-N-Out burgeri un nogaršosim. Jo viņi teica, tas esot īsts amerikāņu un tāds pa īstam, tāda amerikāniska garša. Nu, te redzēsim, Baiba, ko tu mums esi sastāstījis. Nu, ļoti ceram, kad būs tas amerikāniskais. Tā, īstenībā tā gribās ēst pusdienas jau, jo ir jau tūlītām jau 5 ir, nu, mēs neesam pusdienas ēduši. Bet nu tā Amerikā šeit ir, te var pilnīgi laiku neskaitīt. Ēdam tikai tad, kad jau ļoti gribās. Jo pārējā laikā visu laiku mums ir ko darīt. Nu, tāds tas In-N-Out izskatās. Iesim un noprovēsim.
kā izkāp ārā, tā katru reizi tev atgādina, tu esi Lasvegasā, mums šodien atkal 43 grādi ārā. Kur? Kāpēc mēs šito nezinājām ātrāk, ka vismaz cenas ir ļoti pat pieņemamas. Double 4,90. Oi, ka tūlīt pieēdīsimies ar lotu. Mēs samaksājām $15 par 2 porcijām. Tūlīt jau mums būs. Jā, es gribu ļoti novēršot šo burgeru. Jā, tūlītām būs mums gatavi. Parādīsim, kāda izskatās porcija. Un galvenais būs $15 divas porcijās. Izskatās te diezgan interesanti, bet es domāju, ka viņiem ir tāds stils un tā viņi ir tā vecmodīgs, jā. Šis atgādīja nedaudz 60. gada filmās, ka rādīja. Viņš ir tik garšīgs, daudzreiz garšīgāks nekā McDonald's. Jā, es arī pagaršoju, reāli tiešām garšīgs burgeris. Laibām, paldies, neesi samalojis, ir tiešām garšīgi. Būtu ātrāk zinājuši, mēs ātrāk jau būtu iebraukuši. Kamēr esam šeit Lasvegasā, ātri izstāstīšu vienu mazu noteikumu, kas šeit ir Lasvegasā, ko iespējams jūs neziniet, un ja jūs brauksiet, nepieļaujiet tādu kļūdu. Mēs ar Lotu, protams, to jau zinājām, bet vienā iepriekšējā reizē, kad mēs bijām, mēs aizbraucām, nolikām automašīnu savu pie McDonalda. Un neiegājām McDonaldā, bet aizgājām blakus paēst. Bet stāvvietā bija McDonalda. Un šeit noteikums ir tāds, ja tu atbrauc noliec mašīnu pie McDonalda un 20 minūšu laikā tu neesi iegājis McDonaldā, tiek nodota informācija apsardzē, apsardze atbrauc un tavu mašīnu aizvelk. Jā, mums tā trāpījās. Iznākam ārā, mūsu mašīnas nav, braucam meklēt, mums izstāst apmēram, kur jābrauc meklēt, aizbraucam. Jā, tiešām mūsu mašīna ir aizvilkta aiz žoga. Un sots ir $300. Mums bija tādas ļoti dārgas vakariņas par 300 un vairāk dolāriem paētām. Tā kā, ja piebraucat un apstājaties pie McDonalda, tad vismaz noteikti ieiet, nopērkiet sev padzerties. Mums tagad ar Lotu ir 2 uzdevumi. Mēs vispirms braucam uz Ņujorkas viesnīcu, izbraukt ar amerikāņu kalniņiem. Tad atpakaļ ceļā mēs piebrauksim tepatām blakus pie mūsu viesnīcas. Skaitās pasaules lielākais suvenīru veikals. Iesim šajā suvenīru veikalā. Un tad iesim uz viesnīcu un brauksim augšā uz stratosfēru, apstīties pilsētu no augšas. Protams, sagaidīsim, kad saulīte mums norietēs pavisam, lai tā pilsēta tiek izgaismota un skaista, bet es domāju, ka rītā jau mēs atkal izbrauksim tepatām pa tuvējiem rajoniem, parādīsim, cik pilsēta pat centrs ir sakopts un skaists, bet kāda izskatās šeit pat ārpuse. Tepat nav jābrauc tālu, 5 minūšu attālumā, kā izskatās Lasvegas. Gatava? Jā! Mēs ejam uz amerikāņu kalniņiem. Lotte sākumā baidījās, bet tu ir saņēmusies. Bija slikti? Cerams, tagad nebūs slikti. Kā mēs braucam ar šiem amerikāņu kalniņiem, diemžēl mums nesanāca uzfilmēt, jo visas lietas, kas bija līdzi, pat viss, kas ir kabatās, bija jāatstāj skapīšos. Tādēļ varam tikai padalīties ar iespaidiem. Kamēr braucu, man vienkārši, es visu laiku jūtu, ka man motivot šitā teira uz augšu, kā klauniem tiem mašīnām. Un vēl, ja, tā kad vietā šitā te cilpa, es vienkārši šitā te sēdēju, lai man nebūtu galva uz leju. Tā kā es jau biju braucis ar šiem kalniņiem, bet es biju aizmirsis īstenībā, cik viņi ir ātri. Un tiešām bija labi. Adrenalīnu noķērām viennozīmīgi noteikti. Nav arī tik dārgi, $25 no cilvēka.
Lotte saka, ka gribējās ilgāk. Bet, ja gribās ilgāk, tad var piepirkt klāt otru reizi, vēl pa $10 vēlreiz izbraukt. Bet kopā 2 reizes būtu 35. Bet nu bija forši krūta. Ļoti labi. Labrīt no rītā. Šodien mums ir noslēdzošā diena šeit Lasvegasā. Pašā vakarā bez 5:12 mēs izlidojam uz Ņujorku. Un rītā mums vēl visa diena pa Ņujorku. Tikai tad lidojam uz Vāciju, tad no Vācijas uz Latviju. Mēs patreiz iznācām ārā. Tagad mēs aiziesim uz pasaulē lielāko suvenīru veikalu. Mēs jau vakarā uz šajien bijām atnākuši. Tad, kad mēs no viena veikala iznācām ārā un gājām, gribējām iet uz citu, es pamanīju, ka pilsētas centrā ir tāda tā kā balta siena, ko vispār nevar, neko tālāk nevar redzēt. Un es sapratu, ka cik ārā ir dažas piles, un tā siena ir vienkārši kaut kāds negaiss vai traks lietus. Te mēs ar Lotte ātri skrējām uz viesnīcu un pēc minūtēm 2-3 sākās tiešām traks lietus, kas apludināja visas ielas viesnīcā, tur ar pludoja. Bet nu neko, vismaz arī tādus laikus piedzīvojām Lasvegasā. Tāds līdz šim nebija redzēts, kā jau teicu, 6. reizi esmu Lasvegasā un līdz šim pat lietu nebijām piedzīvojuši, kur nu vēl tā ir tik liela lieta ar plūdiem. Atradu tevi. Veikals tiešām tik liels, ka Lotte visu laiku pazūd kaut kur. Es eju, tad redzu, tad neredzu viņu. Kamēr ārā turu roku kaut ko uzfilmēju, tā sajūta ir tāda, ka tā roka tulītām sadegs. Ja Latvijā ir tā, ka tu ziemā izliec ārā roku, tev nosauc, tad šeit ir tā, ka liekas tā roka tulīt sadegs. Tik karsts šeit, tas gaiss ir vienkārši šausmīgi karsts. Tā kā mums šodien ar Lotti laika ir daudz, izdomājam atbrauksim arī vēlreiz līdz downtown. Mēs bijām vakarā, kad jau ir tumšs, un tagad atbraucām, kad ir gaišs, tieši pusdienu laikā. Iziesim nedaudz pastaigāsimies, aiziesim līdz vienam slavenam kazino un dosimies ēst. Mums vakar tā iegaršojās In-N-Out burgeri, ka šodien atkal meklēsim to burgernīcu un pusdienās brauksim uz In-N-Out burgeriem.
Bet ja mēs būtu nedaudz smagāki un resnāki ar loti, tad šeit virs 350 poundiem var ēst pa velti. Šis ir laikam vienīgais bonus, ja tu esi liels un resns, kas ir, ka tu vari šeit paēst bez maksas. Tūlīt uzkāpsim īstenībā uz svariem, tur ir svari uzkāpsim. Vai mēs kopā ar loti esam 350 vai neesam? Es domāju, ka laikam nebūsim. Uzkāpu viens uz svariem. 2. Lota pienāca klāt. Un ir 317 bija. Mēs divatā ar loti nesvaram tikt, cik, lai tiktu viens šeit paēst pa velti. Šajā downtown vienā no viesnīcām apskatē ir izlikts milzīgs zelta gabals. Un gribam ar loti to noteikti redzēt. Šis ir lielākais zelta gabals, kas ir publiskā vietā izstādīts. Viņu atrada 1980. gadā Austrālijā. Un viņš sver 875 ounces. To mēs izrēķināsim pēc tam, cik tas ir. Mēs esam uzbraukuši stratosfēras augšā, stratosfēra. Drīz jūs redzēsiet, kā izskatās Las Vegasa no augšas. Let's go! Sapratām, kā ar loti mums pietiek tusēties pa Las Vegasu, pietiek pa to karstumu. Laiks ir doties mājās, bet pa ceļam tā vajag apstīties vēl kādu pilsētu. Tā nu mēs esam Ņujorkā. Mums ir 6 stundas starp lidojumiem brīvas un atbraucām ar metro uz centru vismaz kaut ko parādīt Lotei, kā izskatās Ņujorka. Pats esmu šeit jau 4. reizi. Bet nu, šī arī ir pilsēta, kur var braukt un braukt. Žēl, protams, ka šodien mums lietus līst, bet cerams, ka kaut ko jau redzēt mums sanāks. Šodien ārā dēļ lietus ir nedaudz patumši arī tagad dienas laikā. Tās gaismiņas, kas apkārt, te ir labu efektu iedod. Ja būtu saule, droši vien nebūtu tas efekts, bet tā kā ārā ir diezgan lietains un daudz mākoņi, tad šīs gaismas, kas šeit Times Square ir, tās iedod vaigo efektu. Mēs jau ar
Loti neesam šorīt brokastis vēl ēduši. Atlidojām, uzreiz pa taisno iekāpām metro un atbraucām uz centru. Tagad paņēmām vietējā šādā uz ielas. Ēstuvītē paņēmām sev uzēdīsim kaut ko. $9 maksā, kas mums tur sanāks, nezinām. Vienīgi dzerta šeit nav. Dzerta tepat blakus ir, kur ir. Ļoti labi. Atradām arī tādu vietu, kur noslēpt somas no lietas. Jā. Tā mēs te Ņujorkā paēdīsim tulītām tādām maliņām pie kaut kādiem burtiem. Bet ir normāli, pa $9 tāds porcijas. Ļoti vispār apēdīs tā. Garšīgi? Jā. Ņujorkas ēdiens. Izīrējam ar Loti skūterīšus pa $25 uz vienu stundu. Tas centrāla parks ir tik liels, ka mēs neiztaigāsim. Vismaz tā mēs kaut ko redzēsim, nedaudz pavizināsimies. Braucot ar riteņiem ieraudzījām tādu tā kā lielu klinti vai akmeni. Izrādās, skatāmies šeit augšā, cilvēks stāv brīdējās. Šeit tiešām uz Ņujorku labs skats. Nu, žēl, ka lietas būtu saulīt, būtu pavisam krāsām. Ceļojums tuvojas noslēgumam. Pietiek jau arī gribās jau mājās, vai ne? Jā. Lotei uz skolu ļoti gribās. Bet, nu, protams, arī Ņujorku nevar uzspēt apskatīties 3 stundās. Te ir jābrauc uz 3 dienām vismaz. Tad esam apakaļ jau lidostā. Tūlīt sagaidīsim savu vilcieniņu, kas aizdīs mūs uz mūsu geitu, uz mūsu termināli. Tālāk mēs lidojam 9 stundas uz Vāciju un tālāk pēc 3 stundām uz Latviju. Tā kā drīz jau būsim Latvijā pēc 15 stundām, nebišķi vairāk. Paldies par jūsu jaukajiem komentāriem un laba vēlējumiem. Paldies, ka jūs mums esat un tiekamies atkal jaunās sērijās un jaunās sezonās.